gāju, man liekas, kaut kādā 3. vai 4. klasē. Un man klases biedriem pastāstīja par airēšanu. Es tajā laikā gāju dejošanā, un man kaut kā sāk apnikt. Tu izvēlēji parināt kaut ko jaunu. Nu, man patika nu, kolektīvs būt ar bērniem kopā. Patika, ka treniņi tā kā bija ārā un nu, svaigā gaisā. Un pēc treniņiem, kad mēs bijām mazīm, varēja visu laiku ietpeldēt. Nē, viņi priecājās, ka es tā kā aizgāju no dejošanas, viņam īsti nepatika. Jā, tās bija Limbažos, 1000 metru, un vēl vajadzēja tad pa apbraukt. Nu, jo mēs bijām mazākā grupa. Un, jā, es tā atceros. Man liekas, es paliku B finālā 3. un man likās, tas tik liels sasniegums uz bija ļoti priecīgi. Nu, uz tām pirmajām uz to Eiropu, tās bija manas pirmās starptautiskās, un tad man bija ļoti liels uztraukums. Es tā kā gāju uz startu, es izstrīcēju, jo nu, es nekad nebiju ar tik lielām un tik talentīgām meitenēm kaut kur startējis kopā. Es nezinu, es īstā nevaru izteikt tā kā... Es nezinu, tu koncentrējies tieši uz to finišu, nu, lai ātrāk nofinišētu un nav īsti laika kaut ko citu domāt. Man likās, ka es nu, paliku 3. un tā, kad izsaucu nu, manu laivu svēršanu, nu, tad es laikam tā riktīgi sapratu, ka es tik cīniekā. Un tā, kad mums vajadzēja kāpt uz tā pedestāla, tad mums pateica, ka mums dalītā otrā un tu biji vēl pašā. Nu, es tā kā uz to brīdi biju forši, bet nu, es diezgan ātri tā kā, nu, nevis aizmirsu, bet tā kā atstājies sevi un koncentrējos uz nākošo sezonu. Un tikt nu, atkal uz Olimpi hopiem un nu, 500 tikt trīniekā. Jo tā tomēr ir olimpiskā distance. Un nu, aizbraukt arī uz pasaules čempionātu un tur parādīt labāk rezultātu. Baigi nesanāt. Nu, tad arī bija tas Covid un baigi neko tā īsti nevarēja spēlēt. Es vienkārši gribu tā kā katrās sacensībās parādīt labāko, ko es spēju. Un tas treniņa process ir nu, tāds interesants un dažāds, nu, ziemā ir tīpaši. Nu jā, jo tad mēs gan peldam, skrienam, dažreiz basketbolu spēlējam, lejā uz svarzālējam, te airējam, viņš ir. Šoferes uzsāku 3x3 basketbolu jau kā parādījās Grīziņkalnā geto. Man liekas, ka tas bija 2010. Gads, es nemaldos. Jā, bet nu es arī, protams, spēlēju bērnībā. Bērnībā ir daudz panākumu, ir visādās grupās. Streetballs tas saucamais bija. Ātri tas bruģa bumba, tur kādi tik nebija. Jā, tā kā nu, diezgan sen no bērnības. Protams, tad pat nu, domas nenāca ne par ko tādu, jo tas sporta veids nebija olimpiādē. Un vienkārši priecājāmies par katru uzvarētu posmu, ko vinnējām un viss. Nu, nedomāju to, kad varētu, kā satīt, jāsaka, gala iznākums būs tāds, kad es aizbraukšu uz olimpiādu un vēl pie tam izcīnīšu uzvaru. Nu, bija tā, kad mēs spēlējām getiņu, un tad mūs uzrunāja, kā es jau teicu, stāsti uzrunāja Raimonds Albekens ar Latvijas basketbola savienību. Piedāvāja Jāni Māram savā komandu un aizsitoties uz RF Čemu kvalifikāciju, kas notika Andorā. Viņa notika Andorā, mēs uz turieni aizlidojām, mēs to posmu novinējām, kvalificējāmies Eiropas čempim. Un kad Eiropas čempis notikās Amsterdamā, kad mēs novinājām Eiropas čempionātu, pēc Eiropas čempionāta nākošajā dienā nāca klajā ziņa, ka šis sporta veids ir apstiprināts olimpiskajās spēlēs. Nu, un tad jau mēs sākām pamazām sapņoti par to olimpiādi un jā, mēģinājām to savu sapni īstenot, kas veiksmīgi izdevās. Nu,
mainījies manīvi. Es nav tāds, kāds tas cilvēks bija, tāds ar es palicis. Tāpat arī mūsu pārējā komanda visi tādi paši ir. Pat arī nu, tā kā citi šaubījās, nu, kas tagad notiksies ar novinētu olimpiādi, un kad cilvēks mainīsies, nu, daļa tās uzmanības un vispārējais. Bet nu, nē, galīgi tā nav. Mēs esam pilnīgi tieši tādi paši palikušies, kādi mēs esam. Jā, un mēģinam pie visiem aizbraukt, kas mūs aicina. Un, jā, mums ir iedots brīvs laiks, lai sevi sārstētu, kam ir bijis, ko mēs esam gaidījuši. Es deguna operāciju gaidīju 3 gadus. Tad Kārlim to kāju izaparēja, arī iztīrīja to potīti. Un jā, tagad ārstējamies un tūlīt februāra vidū sāksim kustēties. Un, kustēties jā, un plānot plānus uz tālāko ciklu. Motivācija ir tālāk kustēties, darboties un tikt uz to Parīzi mēģināt. Nu, kamēr vēl pulveris ir un kamēr mēs gūstam no tā baudu, no mūsu panākumiem. Un, no, protams, arī līdzjūtēja atbalsta, tikmēr mēs kustēsimies. Nu kā, nu tā kā gandrīz vislielākā daļa, kādreiz sportojām, pēc tam aizgāja biznesā, pēc tam bērni, meita sportoja, atgriezos, domāju, ka pats atsākšu bišķiņ pasportošu kopā ar meitu, patrenēsimies. Un tā kaut kā nemanot, sāku jau viņu trenēt, jo pati mana sieva Leldi trenē tanī brīdī, un viņa saka, es ar viņu vairs netiek galā, tu nevari ar viņu kopā. Es saku, labi, okei, sāksim. Bet bērnībā vēl pabeidzot skolu, es biju sporta akadēmijā mācījies, 3 kursus biju pabeidzis, bet tad teicu, nē, biznes tas ir mans, sports lai iet malā. Un tad, kad es atgriezos un sāku to meitu strādāt, tad no kaut kādā brīdī sports skolas direktors bija Guntis malējis, viņš saka, Juri, viss ir okei, bet nu, vajadzētu tā kā iet mācīties, ja tu gribi trenēt. Un tad es aizgāju uz to pirmā līmeņa. Augstāko izglītību to pabeidzu, to, ko es biju iesācis, tos. Un pamazām, tad jau arī dēls bija paaudzies jau un sāka ērēt. Un tad tā es ar viņiem sāku tā kā tāds atbalstītājs, kā palīgs. Un beigās nonāca līdz tam, kad jau pilnvērtīgi trenēju. Un tad jau Lelde izdomāja, ka viņa paies malā, ka viņai varbūt vairāk patīk tas, kā es saku, tā birokrātija, tā papīra darbs, tas viņai vairāk piesirds. Un tagad nu, faktiski sanāk tā, ka es strādāju pilnslodzes. Un Lelde man palīdz, kaut gan sākumā bija pilnīgi otrādi. Tā kā, nu, tā es sāku, un nu, sākām mēs 10. Gadā. To es vajag labi atceros, jo toreiz ierodzām pasaules čempionātu, paņēma meitu līdz dēls, vēl pavisam maziņš bija. Un, nu, tas ir tas pats sākums, kad doma bija vienkārši palīdzēt meitai un atsākt pašam bišu pasportot, lai vērdās un beigas neaugt vēl. Nu, un beigās tagad rekordi mēs esam. Te ir tāds jau, nu, kaut kur jau var redzēt kaut kādu virzību uz augstiem sasniegumiem. Kaut man pirmsākumos tāda doma nebija. Vienkārši bija pasportot, patrenēties, ūdens, tas laiva, tas, kas ir bērnībā ielikts, tas patīk. Un nekā tāda baigo tālajoša plāna nebija šim jomā. Kaut gan tur bija pa vidu sportisti, kuri tā kā likās, ka ar šiem varētu kaut ko vairāk sasniegt. Bet nu, dzīvē, zin kā, grozās viss. Nu, tad sanāk, tad nesanāk. To es saucu par pirmsākumiem pašiem. Šobrīd jau tādā, nu, mums bieži vien dalās domas par to, kas ir labs rezultāts. Teiksim, Latvijas līmenī jau mēs jau no pirmajiem gadiem mums Latvijā praktiski jebkurā sportveidā tā konkurence ir tāda, kāda viņa ir, bet nu, arī Latvijas līmenī ir jāspēj uzvarēt. Un sākās, protams, ar to, kad bija liels prieks par tām uzvarām Latvijas junior čempionātos, Latvijas čempionātos. Pamazām jau tā apetīte sāk augt, un šobrīd var teikt, ka šis gads ir pirmais, kad ir sasniegt tādi konkurētspējīgi rezultāti. Varbūt tur varēja būt labāk patiesībā, bet nu, pat citā pieredze, pārliecība kaut kur bišķi noklibo. Tad šobrīd ir tāds bišķītiņ, nu,
jau tāds sacensību gars sāk izpausties, ka gribas vēl labāk. Ir tagad sasniegts, ir baigi forši, ir tāda laba padarīt darba sajūta, jo šobrīd jau kāds pēdējos gadus mums tiešām tā kā, es tā kā varu vērtēt vairākas tās mūsu sporta veida airēšanas centrus. Un tad Jelgavā, ja neskaitam mēs pašu bāzi, kuru droši vien kaut kad uzcels, tad mēs esam diezgan labi nopakoti, kā es saku, lai nodrošinātu. Mums ir iespējas iegūt uz nometnē, mums ir inventārs, mums ir starptautiskās sacensības, ja mēs esam izpildījuši tos savus kritērijus, mēs aizbraucam un startējam. Un šobrīd tā kā ir tas, ko mums deva tās iespējas, mēs viņus izmantojam sagatavošanās posmā, un šobrīd gribētos teikt, ka ir tāda, man ir tāds labi padarīta darba sajūta, bet ir, kā biznesa cilvēkam vienmēr ir mērķis, arī sportā noteiktā jābūt, kad ir jāiet nākošais solis uz priekšu. Un šogad mēs mēģināsim iet vēl augstāk. Principā tas sākās ar to, ka tētis iepazinās ar draugu vienu, kas lauzās, un viņš tā kā viņu pasauca līdzi sacensībā. Un baigi iepatikās, un tas sāks skatīties tēti, ka viņam pat labi sanāk, un tad es arī gribēju piedalīties sacensībās. Un tā arī es jau uzsāku to armreslingu, un jau 5 gadus jau laužos, vienkārši ievelk iekšā. Jā, skolā laužos. Es kopš jau no paša sākuma, no sākuma skolas jau visiem lauzos un sanāca. Un tehnikumā pat galds mums ir, uz kura visu laiku es tur katru starpdienu visai eju un laužos. Nezinu, tas, ka gan jau ka padevās jau no paša sākuma. Nezinu, tie cilvēki vai porši, nezinu. Visi šī community, kādas latviski, patīkami, jā, tādā ziņā. Mums pat Žanna Činguli, kas ir pasaules čempioni, to sauc par sektu. Kad tu tiec armreslingā, tā tu netiec ārā no tā. Tikai viena reize, jo iepriekš neizdevās ar Covidu, tad jau es būtu pavisam maziņš. Būtu U16, bet tajā laikā vēl tāda pat nebija. Principā vienu reizi pasaules čempions, vienu reizi Eiropas čempions ar abām rokām. Ir vairākas federācijas vēl, kurās var cīnīties Amerikā un vairākas federācijas. Jā. Bet, pašas prestižākās ir pasaules čempionāts, tas, kas ir WAF. Ir jābūt, protams, spēcīgam, jādomā līdzi, jābūt labai tehnikai, nedrīkst padoties. Ja satraumējies, tad ir jāuztais pauzīt un jāslabo viss tas. Nedrīkst pamest sportu, jo šis ir sports, kur ļoti izmanto saites un viegli tās satraumēt un ilgi sāp. Nav kā ar muskuļiem, kad tie atjaunojas nedēļas laikā, bet saites atjaunojas ilgāk. Diezgan liels sāpes pirms sākumā. Un pēc tam jau, kad nostiprinās, tad jau sanāk labāk, jo no sākuma vienkārši laužoties nevar būt labākais, tev ir jānostiprina visi muskuļi un saites, lai tu būtu labs. Diezgan liela nozīme, jā.
ja tu neesi gatavs brukt virsū, nolaust viņu uzreiz, tad var arī neizdoties, jā. Bet arī dažreiz izskats nav galvenais. Varbūt diezgan smalks stiegrēns un ļoti spēcīgi būt. Ātrs galvenais arī. Doties uz sacensībām regulāri un pierast vienkārši pie tās psiholoģiskās slodzes, kā teikt. Jā, vienkārši piedalīties sacensībās, es teiktu. Turpināt sportu un šogad piedalīties gan Eiropas, gan pasaules čempionātā. Uzrādīt, cerams, tikpat labus rezultātus. Junior 21. Un arī gan jau, ka ja būs vieta, un es vinnēšu Latvijas čempionātā vietu 75 kg, varbūt tas ieš 80 kg kategorijā. Un tas varētu arī vīriešu kategorijā piedalīties pieaugušo. Viss ļoti vienkārši. Līdz 14 gadiem es meklēju, kas man varētu interesēt. Jelgavā izgājas visu pulciņas. Un kamēr es nokļuvu kartingā, tā es arī paliku kartingā uz visu mūsu. Līdz pat šai dienai. Dzīvē mēs visi kaut ko meklējam. Ja? Un mēs meklējam, kas mums patika. Visu. Man tas paviesās 14 gados. Jo es meklēju un atradu. Ir iespējams cilvēki, kas visu mūžu meklē un ietrot, kas man patīk. Un tāpēc jau tie kartingā es arī visu mūžu esmu, ka man paviesās 14 gados. Es tur paliku, man viņš iepatikās un... Tā es līdz šai dienai. Nu, tā man grūti pateikt, kas aizdrau. Nu, tā ir lieta, kas man patīk. Man ļoti daudz kas patīk, jā, bet kartiņas tas man visu mūžu. Viņš ir kā hobijs, viņš ir kā darbs. Man patīk bērniem, jauniešiem strādāt. Man viss patīk. Viss, kas saistīts ar kartiņu, man patīk. Man patīk braukt. Nu, man ir tāda bēda, ka man daudz kas patīk. Un tad pat laikā tieši arī motoru saistīt, arī paši kartiņas būvēt. Mēs pat ražojam kartiņas arī paši, jā, un tā tālāk, un tā tālāk. Un es uzskatu, ja tu dari to lietu, kas tev patīk, tad tā lieta arī tad sanāk visu. 16 gadu vecumā, tas nozīmē, 65. Gadā es esmu dzimis, 75. 81. Gadā. Tanī laikā vinnēt PSRS čempionātu, tas būtu tas pats, kas tagad Eiropas čempionātu. Protams, fantastisks, jā. 16 gadu vecumā, 14 gados sāk nodarboties ar kartiņu, un 16 gados jau bija PSRS jauniešu čempionāts, pat Latvijas trasēs Milkumā. Fantastika. Un tā sajūta jau arī ir, kāpēc arī varbūt kartiņas ļoti arī piesaist. Ne tikai kartiņas, ja domāju, kurš sporta veids, jā. Ja tu kaut kur cīnies, tiecies uz kaut kuriem un tu uzvari, jā. Nu, tās emocijas un sajūtas jau ir neaprakstāmas. Mums ir grūti pat kaut kur citur tādā ikdienas dzīvē iebūt. Nezinu. Man bieži uzdošu to jautājumu, es neceros. Un man vēstur kaut kā... Ir cilvēki, kas ļoti labi seko līdz vēsturē, atklāt sekot man tā vēsture. Viņa ir bijusi, un es pat neceros, cik es reiz PSRS čempions biju. Divas, trīs reizes pa Latvijas arī neceros. Es dzīvoju šodienai, tagadnei, nākotnei, vēsturē. Porša bija pagājusi, un par to es priecājos. Ļoti vienkārši. Visa sākuma pieredze veidojas no tā, ka tevi bērni. Kā jebkurš mēs gribam, lai bērni iet vecākus liedēs. Nepiespiežot, patīk viņiem, viss kārtībā, mēs priecājamies, nepatīk, lai viņi dara kaut ko citu. Man varbūt tādī ziņā ir paveicies vairāk, ka var vairāk vai mazāk visi trīs dēli brauc ar kartiņu. Un tie jau ir tie pirmie soļi, tā kad tu sāc strādāt ar bērnu, tad tev parādās bērnam draugi, un tad tev beigās parādās komanda. Tā man visu mūžu ir komanda bijusi, lielāk, mazāk, vairāk, mazāk. Arī šodien man puiks Spānijā treniņās atlidoja vakar, jā, un... Tā kā... Un tad ar prieku un gandarījumu, kāpēc es šodien braucu, ja? Ļoti maz braucošu ar treneri, tieši manā vecumā.
Tāpēc, ka mēs varam iemācīties daudz ko, bet grūtākais ir iemācīt viņam to braukšanu. Iemācīt, lai tu varētu iemācīt viņam pareizi un ātri braukt, to pašam jāmāk ātri braukt. Viss ļoti vienkārši. Rakākais, ka uz šo gadu visu laiku mīņājot plānu sāk zust, un tas īstenībā ir slikti. Jo, nu, gadi arī ir jau tomēr, un atkal es pagājušu gadu tik uz pasauli, jā, par ko es brīnos, un ne tikai es brīnos, daudz brīnās. Un nevaru vairs saprast, it kā braukt vajadzētu, braukt gribās, man pēc mēneša tāpat Spānijā sacensības, es vēl neesmu pieteicies, es nezinu, ko darīt, braukt, nebraukt, vairāk nodarboties ar jauniešiem, pamainīt kaut ko dzīvē, meklēju Spānijā vietu, kur puiks varētu ziemā braukt, un tad mēs veidot treniņu nometnes. Principā tagad man galvā ir tā, iespējams, kaut kādas pārmaiņas var veidoties, ja? Bet man jau bail teikt, ka nē, tāpēc, ka gan jau es braukšu, tāpat es braukšu trenējos. Grūti manam mērķiem uz pasauli tikt, tas es ticu daudz reizes, vai man tas būtu mērķis. Nezinu, tā kā grūti man pat atbildēt šo jautājumu. Laiks rādīs. Vienmēr esmu atvērts jebkuram, vienmēr izskatu visās variantus arī, nu jāsaprot arī, ka tehniskie sporta veidi tomēr ir dārgi. Un tāpēc es neesmu atteicis cilvēkiem, kuriem arī nav nauda, laipni lūgt darbu, iedošu visu, palīdzēšu uz priekšu. Ja vēlēšanās ir, var sasniegt arī bez naudas, pietiekoši daudz. Es pats kādreiz visu sasniedzu, man arī nebija naudas. Un tāpēc visādiem variantiem es atvērts. Un ja visu laiku nāk pie maniem jauniešiem bērniem. Es domāju, ka Latvijā esmu vienīgais, kur tik daudz ar maziem bērniem mēs strādājam. Tāpat elektrokartiņu tēma attīsta palīdz arī, kur jau puikas un malaši, ko visu pasauli ir izgājuši. Vienmēr atvērts visiem. Laidu lūti! Pagājušo gadu, nu tādas, teiksim, tās saraustītas sajūtas. Vienu brīdi sezona iet, tad viņa atkal apstājas, tad atkal iet, tad atkal apstājas. Tā kā, nu, teiksim, tā nav tā, ka man būtu šausmīgi pārdzīvojumi par to, jo varbūt bija nedaudz vairāk laiks, ko pavadīt kopā ar ģimeni, nekā parastā volejbola sezonā, bet, nu, tas, cerams, viss ir garām, un tagad jau šī sezona jau ir daudz labāk atkal. Nu, tā, katra uzvara jau paliek ar kaut ko īpašu atmiņā, bet tās uzvaras tiešām bija pagājušo gadu daudz, un, bet viņas arī tika ilgi gaidītas, tā teikt. Man arī nedaudz sanāca smētāties pa dažādiem klubiem Latvijā, un šis klubs ir atnesis tiešām visvairāk uzvaru pagājušo un šo sezonu, tā kā jā, ir īpaša sajūta. Es varētu noteikti minēt to deksmi un to mīlestību pret sportu un vēlmi uzvarēt. Un tas tomēr ir tas, kas tevi gribot, negribot piespiešu saņemties, jo varbūt tev ne tik ļoti gribas tajā brīdī kaut ko darīt, bet tev ļoti gribas uzvarēt. Un līdz ar to tas vienmēr ir liels stimuls tieši. Mums jau arī patīk tas, ko mēs darām. Tā kā nav jau tā, ka mums bieži negribas kaut ko darīt, bet man personīgi tā vienmēr ir tas dzinuls, ir tas, ka es gribu uzvarēt, jā. Nu, ja jau izcīni čempionu un izcīni kausu, tad jau ir labām, jā. Ja jau tas kauss ir rokā, tad tā sajūtas vienmēr ir labas, jā. Tā kā mēs pa vidu vēl superkausu izcīnījām. Tā kā pagājušais gads, jāsaka, mums bija tiešām veiksmīgs, jā. Nu, cenšamies, protams, ka noturēt to kvalitātes latiņu neatkarīgi no tā, ka kuras spēlētājas ir laukumā, jā. Mums ir arī labas maiņas, ir, tā kā faktiski jau
gandrīz katru spēli mēs mazliet, tas sastāvs mazliet pamainās. Ja. Kas, kā mums to izdodas? Nu, pirmkārt, jau man liekas, ka mums ir labs kolektīvs. Mums ir labs kolektīvs, laba atmosfēra laukumā. Ja. Meitenes spēlē ar prieku, ja, nevis te nāk strādāt smagu darbu, ja, bet spēlē ar prieku. Un man šķiet, ka tas ir pats galvenais. To mēs ar treneru vienmēr cenšamies uzsvērt. Ja, ka, nu, mēs jau te nākam tāpēc, ka mums patīk to darīt. Ja, ne jau dēļ kaut kādiem citiem iemesliem. Tas ir labs jautājums, jo īstenībā arī šajā pašā halē es nācu nodarboties ar sportu no savas skolas, kurā es kādreiz mācījos. Un man bija ļoti jauks skolotājs, Normunds Hofmanis vārdā. Un viņš parādīja to, ka skolotājs var būt arī draugs. Un viņš bija lielisks skolotājs. Un tas man nebija tāds, ka es gribu uzreiz būt sporta skolotāja, bet tas parādīja piemēru, kāds var būt skolotājs. Viņš var būt draugs arī skolotājiem arī. Un pabeidzot vidusskolu, īsti varbūt nebija tāda skaidra vīzija, ko es gribētu darīt dzīvē un kā, bet es zināju, ka es negribu turpināt sēdēt skolas solā vai tad nākamos 4 vai 3 gadus, un tad, lai būtu tāds aktīvāks studiju process, es izvēlējos sporta akadēmiju. Un jā, tā tas sanāca. Ko es vēlos, lai skolēni gūst? Prieku no sporta, kad jebkurš, jebkādā līmenī fiziskajā attīstībā vai prasmēs var gūt prieku par sportu. Tam nav jābūt izlasē vai katru dienu jātrenējās kādā īpašā sporta veidā. Arī parastā aktivitāte sportā komandās vai individuāli var radīt prieku. Un to es gribu visiem skolēniem, vienalga kādā sagatavotības līmenī, bet rast prieku par sportu, lai viņiem nav bail ārpus skolas iet ārā vasarā spēlēt volejbolu vai futbolu pludmalē. Vai kādu citu sporta veidu, ka tas jiem rod prieku, nevis bailes un nedrošību un nepatīkamas emocijas. Šajā sezonā viņi jau sen pagājis, bet nu, viņi noslēdzās labi ar 3 fināliem pasaules čempionātā. Vēl labākais, manuprāt, bija 201. 8. vieta, ar ko es izcīnīju lovu sastāvu. Manuprāt, tas arī bija tāds mērķis, lai varētu tikt pie finansējuma un turpināt gatavoties tālāk. Un jā, es esmu ļoti apmierināts pagājušo sezonu. Un tagad tikai gatavoties nākamajai. Pasaules čempionātā
noskaņoties visiem fināliem. Tas bija ļoti psiholoģiski grūti, jo katrs brauciens bija maksimāli. Tur nevarēja, nevarēja atslābt. Manuprāt, jā, tā bija ļoti laba pieredze, kas palīdzēs nākotnē noteikti. Un man ir par to prieks, ka es tam tiku cauri. Nu, žāl, ka bez medaļas, bet nu, tas vēl būs. Tas vēl būs. Tagad plānoju U23 gan Eiropas, gan pasaules čempionāti, kas arī nākošu gadu notiks Serbijā, Belgradā Eiropas čempionāts notiks ap Jāņiem. Un pasaules čempionāts notiks septembrī, Segedā, Ungārijā. Un jā, nu, abām es gatavojos, visticamāk, komandu laivs iešu. Bet, nu, ja būs arī viennieki iespējas, tad arī izmantošu to. Bet, jā. Jā, nākošu gadu novainās kategorijas, tagad tas U23, juniors es esmu izaudzis. Tad būs ar pārgadu vecākiem jāstartē, bet tas man nebiedē, tas tieši labāk konkurence, lielāk, interesantāk. Un nu, sasniegums ir nu, fināli. Fināli mēģināt izcīnīt to pašu finālu. Un varbūt pat trīnieku cīnīties, tas jau būtu ļoti augsts. Varbūt jau sanāks. Tas ir tāds mērķis, cerība. Distancē pa malām nevar skatīties, tas ir tā, tas uzreiz tev noraks. Tāpēc tu skaties taisni un tu ceri, tu spied cauri sāpēm. Jo sāp viss, sāp šausmīgi, un tu vienkārši ceri, ej tam cauri, un tu ceri, ka tu esi pirmais finišā. Un pieturies pie savas taktikas, pie savu plānu, treneri, mēs ar treneri viņas esmu izstrādājuši, un galvenais ir nobraukt to braucienu, tad jau viss tālāk, viss pats būs, viss pats atnāks. Varbūt es dzirdu treneri, bet tas jau ir tā, zemapziņā, man liekas, vairāk, kas viņi dzird nekā, ja tur, jo tur ir šausmīgs troksnes, ļoti liels, un fani arī bija diezgan daudz, tāpēc nu, bija patīkami. Tēvs savulaik sportoja kopā. Viņš bija arī kanojērē, tāds es biju smaiļotājs un Bobtovs treners, un tad bija Šauberga Rūta, tā, nu, pie kā es trenējos. Un mēs tur visu laiku paralēli par to bāzi dzīvojāmies. Un tad vienā brīdī atnāca Lagziņš parādījās. Nu, tas viņa dēls, un viņi tur tik līdzīgi bija. Tik, ka mēs viņu pat īstenībā sākumā nesaucām par Robertu, mēs saucām viņu par Valentīnu, jo tēvu sauc Valentīns. Pēc tam, pēc kaut kāda laika, es tik sapratu, ka nu, sākam pierast. Nu, es teikšu tā, ka tā mana acis rāda, ka tik, nu, tāda, es neteikšu, ka varbūt super mega talantīgs, bet ļoti darbspējīgs. Un galvenais, kas viņam ir, viņš var, ja viņš nostāsies distancē, viņš vienmēr nobrauks labāku rezultātu, nekā viņš var nobraukt treniņos. Un tā ir tā atšķirība ar tiem sportistiem, ka augsts klases sportists, ne tikai treniņos labi brauc, viņš aiziet tur, nenobaidās, nenobīstās, ja, nostājas uz startu un mauc. Tagad, protams, tur ir jau pieaudzis vīrs un visādas problēmas, tās, kas ir sadzīves problēmas, ģimenes problēmas, bet joprojām es uzskatu, ka tas no kano ērētājiem Latvijā, ja paskatās tur, ko viņš ir visu tur vinnējis un kas tur ir aizmugurē, nu, es te otru tādu šobrīd neredzu, Latvijā es tādu neredzu. Ir tur čaļi, kas varbūt izaugs kādreiz, bet manā skatījumā no tieši no kano ērētājiem viens no tādiem ātri uzķēra. Ātri. Nu, Bobkovs, protams, mēs atceramies, kā Bobkovs visu degvielu sportskolā izbrauca katru dienu pa 20 km. Viņš jau bija 14-15 gadīgs puika, kad pa 2-3 stundām uz ūdens sēdēja un tagad nu, tie rezultāti. Protams, ka žēl, ka arī viņam šogad bija uz to Tokiju bija iespēja, nu, pagājušā sezonā to Tokiju, bet nu, mums tā atlase ir diezgan tāda. Nu, mums pagrūti ir. Ja mēs izcīnām vietu Tokijā,
Vai olimpiskās spēlēs, tas nozīmē, ka mēs jau esam kaut kādi top 10 braucējs. Savādāk nevar tikt uz olimpiādu. No mūsu sporta veida nevar, tu, nevar izpildīt kritērijus kaut kādus. Tev ir jābūt pasaules čempionātā A finālā, tas ir devinnieks. Vai pēc tam kvalifikācijā tev ir vēl viena vieta, ja tu vari vinnēt kvalifikāciju, un tad tu tiks uz olimpiādu. Viņam tur pietrūk, ja mēs tā izējam visam cauri, pietrūk šitik maz. Un patiesībā es domāju, ka viņš pats zina, kas pietrūk. Un treners arī zina. Mēs ceram, ka 24. Gadu tas, tā pieredze, kas ir iegūta šobrīd, ka nu, mans, es uzskatu, ka Lāksdiņam savus, viņš savu potenciālu nav realizējis. Viņš ir labi, tairējis ir U23, man liekas, pasaules junior čempionātā ir viena medaļa, tagad U23 Eiropas čempionātā bija medaļa, bet tas nav, viņš var labāk. Tas ir tāds, nu, mans redzējums par to, kas, kaut gan tas nav mans audzējs, bet es viņu redzu ikdienā. Es viņu redzu ikdienā un redzu treni. Sergeju pazīst ļoti sen, pats pie Sergeja kādu brīdi es trenējies, tā kā tas mans viedoklis par Lāksdiņu ir, ka nu, šobrīd ir jālož galvas viņiem abiem ar treneri, kā realizēt to, kas ir iekšā un kā dabūt ārā. Šā sezona atšķīrās no citām ar to, ka pirmkārt viss tas COVID sistēma, viss tās gaidīšanas process, lai tiktu uz tām spēlēm, kā tādi varēja nenotikt, piemēram. Bet tā pašam personīgi ļoti grūti. Pagājušā sezona pēdējās divas bija ļoti grūti, jau pēc otrās muguras operācijas nebija zināms, vai es vispār varēšu turpināt sportot. Bet nu, kaut kā izdevās savākties un ar treniņiem atkal varēja iet pareizā ritmā un atgūt formu un sanāca tā. Grūti tā teikt. Nu, katrs no kaut kā atšķirās. Nu, katrs nekad neviens nekas neatkārtojās. Katrās ir kaut kas savādāks, bet šitās bija īpaši savādāks. Jā, ar visu to, ka tas 5 gadu tā pauze, protams. Un viss tas tomēr jau tas smagais darbs, kas tika apakšā ieguldīts un tā kā tas domāju, tas ar to arī atšķīrās šitās pēdējās, kad grūtāk visu to sasniegt līdz tam tikt un tad jau, protams, kad rezultāts bija, tad jau varēja nopūsties un atvieglot un pateikt, ka viss ir izdarīts. Nu jā, bez skatītājiem man personīgi ir ļoti grūti. Jo man uzmanība un jo lielāks troksnes, jo lielāka uzmanība, jo man ir vieglāk saņemties, tas dod tādu papildus grūdienu. Bet nu, lietas, tas jau ir vairākās sacensībās. Es startējis lielā Lietuvā un tā kā arī trenējos Lietuvā pirms tam. Tā kā jau iepriekšējās bija runāts, kad es tam laikam īpaši speciāli trenējos. Jo Jelgavā tajā vasarā diezgan daudz līdz pirms troksnes projām. Bet jā, tas tukšās tribīnes, tas kaut kā. Ar to bija grūtāk tā sadzīvot. Jā, ne ar visiem, bet ar dažiem mazliet sanāca aprunāties tieši tajā starta laikā, kad ir tās pauzītes. Tad jā, tā. Bet tā kā citās olimpiādēs un citās sacensībās, kad kaut kur tajā ciematā vai kā tā nesanāca. Jo bija visu laiku tas burbulis bija un tad tur bija tā vienmuļa diezgan. Bet sacensību laikā, jā, tieši starta laikā mazliet sanāca, jā. Raiks cīņas ir katru reizi. Nav tā, kad aizbrauc jau, ka ir zināms, kurš uzvarēs un kurš zaudēs un ar kādu rezultātu. Tā nekad nav. Katru reizi vienmēr ir kāds pārsteigums, neliels vismaz. Un tā kā arī šoreiz bija, tā kā nebija nekāds izņēmums.
šobrīd es varu teikt, ka es gatavojos uz Parīzes paralimpiskajām spēlēm, jo šajā gadā nav zināms, vai kādas sacensības vispār būs. It kā bija plānots marta beigās Dubaja, un tad vēl tur kādas pa startu, bet neviens nav apstiprināts, un tad it kā pēdējās, kas varētu notikt, ir oktobra beigās, vai oktobrī kaut kad Sočos, bet arī tur nav zināms, ka tagad ar to situāciju, kas notiek ar to Krieviju un Ukraiņu, tā kā arī to nevar zināt, tad iespējams šis tukšais gads, tā kā var teikt, ka šogad es gatavojos pilnā sparā uz Parīzi. Jā, mums ar treneri sastādījis plānu, ka tieši vairāk fizisko spēku, kāju spēku lielāku vajag, un pie tā arī strādājam, jā. Es domāju, ka viņam ir vispār ārkārtīga mērķtiecība, ārkārtīgs gribas spēks, un visam tam piedevām ir tāds ārkārtīgi foršs emocionālais stāvoklis, ka viņš spēja to visu sabalansēt, un tanī mirklī, kad vajag, tad ir. Līdz tam var iet diezgan pa kalniem un pa lejā, visādi, bet sacensību momentā, es gribētu teikt, nav 100%, bet 150%. Tā viņam ir ar tev, viņa raksturība šajā. Nu, izejot no tā, ka mēs uz stotī pēc viņa traumas tikai 6 mēnešus gatavojamies, mums palika vesels posms, ko mēs neizdarījām. Vesels posms. Viņš pats to labi zina un apzinās. Mums ir jāuzlabo tehniskais izpildījums, tieši kāju tehniskais izpildījums, jo viņš var labāk. Neskatoties, ka tā ir viņa problēma vai ne veselības, bet viņš var labāk. Tas ir viens. Otrs jāuzlabo kāju spēks. Un trešais ir kopīgais spēks, jo loda nav kaut kas vienkārši vieglas. Tas ir vajadzīgs, lai to varētu, kā mēs gribam, izdarīt.